Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā vadītājs Ivetas Šulces un Ungārijas un Īrijas vēstnieku Latvijā vizītes laikā Rēzeknē tika apskatīts Latgales kultūrvēstures muzejs, kurš modernizēts un paplašināts, pateicoties veiksmīgi apgūtai Eiropas struktūra fondu naudai. Šī ir ārkārtīgi moderna ēka. Es domāju, ka daudzas pilsētas Eiropā apskaust mūs par tik krāšņu un tik ārkārtīgi labu un augstas klases infrastruktūru, kas tiek nodrošināta Latgales kultūras mantojuma saglabāšanai un tā nodošanai tautai. Un es vienmēr esmu teikusi, ka ir svarīgi zināt vēsturi, cienīt vēsturi, dzīvot tagadnē ar skatu nākotnē. Un šis objekts ir ārkārtīgi svarīgs pašapziņai, lepnumam par sevi. Latgales kultūrvēstures muzejā pēc rekonstrukcijas vide ir pielāgota cilvēkiem ar invaliditāti. Ēka ir paplašināta, līdz ar to tagad muzejā var izvietot vēstures ekspozīcijas, kas līdz šim apmeklētājiem nebija redzamas. Muzeja darbinieki šīs pārmaiņas bija gaidījuši jau 5 gadus. Būtiski ir tas, ka pieejamība ir uzlabojusies muzejam, visa infrastruktūra uzlabojusies, darbiniekiem darba apstākļi ir pilnīgi pasakaini salīdzinoši ar tiem, kā tie bija. Arī nacionālais krājums beidzot glabājas telpās tādās, kā tam vajadzētu būt. Un arī mākslinieku, no mākslinieku puses ir ārkārtīgi liela interese. Mums tagad brauc un zvana un interesējas mākslinieki un jau grib pieteikt savas izstādes uz nākošo, aiznākošo gadu. Līdz ar to muzejs var strādāt pavisam ar citu kvalitātes zīmi. Noteikti, jā. Man liekas, kopumā visā pilsētā, nu, tā ir savas pilsētas seja, tomēr muzejā koncentrējas gan tās pilsētas pamatvērtības, gan tās nacionālās bagātības, un tas viss kopumā ir tikai pozitīvi. Arī Ungārijas vēstnieks Latvijā uzskata, ka ir nepieciešams ieguldīt investīcijas muzeja modernizēšanai. I think it's very important for the identity of the people. Es domāju, ir ļoti svarīgi Rēzekne dzīvojošo cilvēku identitātei, ka viņiem ir šāda jauna moderna ēka, kas pieder viņiem un kuru viņi var apmeklēt jebkurā laikā. Šobrīd Rēzeknē tiek attīstīta kultūras infrastruktūra, taču nākamajā struktūra fondu plānošanas periodā pilsētas mērs vēlas pievērsties citām jomām. Rēzekne tagad ļoti strauji attīstās kultūras dzīve, ja? Bet uz nākamu plānošanas periodu man liekas, ka nu, pareizīgi būtu tādi piešķirt prioritātes citiem nozariem, un tas varbūt, piemēram, rūpniecības attīstība un rūpnieciskas zonas sakārtošana, jaunas darba vietas un tā tālāk. Jo principā izbūvēt gan muzeju, gan jaunu koncertu zāli, gan radušu pakalpojumu centru, nu, mēs it kā nu, pacelsim jau kultūras dzīvi uz mazliet cita līmeni, nu, tad būs laiks ķerties arī pie darba vietām. Taču to, kā piešķirtā struktūra fonda nauda tiks tērēta nākamajā plānošanas periodā, kas sāksies no 2014. Līdz 2020. Gadam, noteiks Latvijas valdība.